Čau visiem! Ā, mēs tu viļīgi sākam? Jā. Ar to pohu, kad tu stūrēji un brauc? Es nestūrēju autopilots, man Tesla. Kraču. Lēd mani! Vieta kaut kur. Jā, kraču. Čau visiem, ar jums ir Remix Latvija. Un ar šo dienu mēs sākam jaunu Tuči projektu. Varbūt. Kas? Varbūt. Ja dabrauksim. Ja mēs dabūsim Bradex sponsorā, tad būs jauns projekts. Gribat būt labi, ne? Jā. Kroče, tur aizmugurē. Tur brauc 124. Tas nav Igora 124. Tas ir Edžona 124. Ja kāds man skatās no pirms sākumiem, Edžons ir mans pirmais operators, kurš filmēja visus viņus sākumā. Tā kā mēs šodien tikko nopirkām viņam 124, kurš iespējams varbūt nedabrauks līdz mājām. Mēs jau esam gandrīz pusceļā, tāpēc nav tik traki. Apstāsimies, parādīsim pēc tam viņu tuvāk, pastāstīsim. Facelifts, jauda, kurš gads nezini? 95. gads, kroče. Jāmēģina dabūt Radex sponsoros un jātais Tuči projekts krāsosim viņu bļek seralikā nākvi zilā. Ā, un vēl kroče man ir viens prikals, ko es gribēju jums atgādināt. Es tikko ieliku jauno vidiku, jā? Un ir jau divi komentāri. Tipā ar vārdiem Ivar sveicu dzimenē. Igoru sauc Igors, nevis Ivars. Bet jūs viņu varat saukt par Ivaru, es viņu arī tagad saukšu par Ivaru. Tā kā tas bija tā pa prikolu, bet nu... Tagad man ir jauns operators Ivars. Puņu atkal dzenu ārā tumšu, saulu nespīt, un tāpēc arī negriežās. Ir kameras. Šitais ir tas leģendārais 124, par kuru mēs runājam par Alfa. Atceraties, kad bija Alfas aps? Tad skvirtenīts. Tā kuļi tas? Tā Edžons mazgā lapu. Vai ne? Pagāt. Ar mojot. Padzeries. Alkohola lietošana ir. Kroči, klausies. Atcerieties, visi, kad bija Alfas apskatas video, ot, mēs pirmo reizi nomazgājām Alfu. Cik ir? 3 mēneši pagājuši? Kas tas ir? Jā, pēc es tak nedēr. Bļēs, tev ir mums aborot, nahuj. Tak spareģona. Tas tev nav ap. Tā bija jānomargā. Pa Eiriku, jā? Tā, Eirik, pēc es ceļ. Kroči. Mersim, 65. motors. 2.5 dīzels bez turbo. Viņam ir diezgan pliki, kā es varu redzēt. Tev tajā apliek, šitajā nevajag. Es gribēju putu. Ar slotu? Tad nē, ar slotu nav putu. Sastrāpēs krās. Kroče, bļē, es zinu, ka tā ir stulba ideja. Un tas neizdosies. Jāuzraksta Radexam. Bet Radexam tagad īpašnieki mainījušies, tāpēc ir prikoli vai tā ne. Jo vistuņu viņa vairs nespēc. Tās stienā zadņiku zāģē. Kroči, vajag dabūt sponsorus, lai vismaz man iedod krāsas bļie balonu un grunti. Mēs nokrāsosim to Mersi un būs Stance Project. Nepastāstīju par Mersi. Pat par Mersi nepastāstīju. Es bļie, tev tā piestāv tā pudele? Mums. Jā, Alfa putojas. Kroči, mēs viņu tikko nopirkām pa 500 eiro. Līdz kuram skatē? 7. mēnesis. Līdz 7. mēnesim, jūlijam, bļie. Nāk vasarā. Oj, zied! Cik tu iemeti? Pārreizi dari! Tev lielāka mašīna, skrien ātrāk! Man, bļēd, no vita sirsnu rajona. Uzmetat sirsniņas komentāros. Edžonam patiks.
Jo 125 eiro tas ir zelta vērts auto. Tad mēs zināsim, ko viņam dzimenē dāvinās. Ko sliekšņus, bļa? Nu jē. Oj, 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 oj. Pašā vaļā. Ai, bļa, daunis. Kroče, lieta tāda, es gribu pamēģināt dabūt kaut kādus krāsas veikala sponsorus, lai man tu piedot tur, bļa, grunti un pāris smilšpapīra šitos tā diskus. Tad mēs viņu pa divu dienām nokrāsosim. Melnā. Vai Pareizi, Žon? Vai baltā? Melnā vai baltā? Var rozā? Rozā arī var. Nē. Mel? Nē, aplīmēsim lampas priekšējā zeltanā plēvē. Tipa miguniekus? Nu, tipa stils. Jā. Uzmūksim vācu karogu uz spārna. Norūsināsim kapatu. Spārna. Uzliksim BBS-us. Es jau neko, bet nu, ielic bildīti. Ko viņš tev nepieņem? Viņš stundu nekāro šā vidīs, nu, man patīk. O, aizgāja. Aiziet. O, pagad, tu mazgāsi elfu? Es? Jā. Ar pudelu rokām? Jā, pagad, paņem naudiņu. Pagad, bļēj. Pasties, kas tur ir. Ā, pizdā, ja? 50 centi. A, 5 labi, ja? Ar karti nevar maksāt? Spodrināšana? Nē, vajag visu, bļēj, mazgāšana ar pulveri. Tu ir 50 centi, dauni. Nu, bļēj, ņem vēl 50. Šitā te. Ovā. O, aizgāja. Bet galvenais lūkā neiekrist. Man arī bija lūka. Jā? Jā. Au, Arčo, šis kaut ko atgādina, ne? Kas? Ātri filmē? Jā. Kompa te vidziku, ne? Elfu! Nekāp! Tur skāpa sāniem, dalba jau! Nekāp! Nekāp! Čau visiem! Ar jums Remix Latvija! Kroči, šodien tāds prikals. Sākas YouTube projekts. Ahujenīs kompats pa 50 eiro. Ahujenīs kompats pa 50 eiro. Šodien pirmā epizode. Es mēs dzirdšu rollerīši. Pirmā epizode, nāk. Ei, kur? Jūs varat redzēt jauno Aprakovič izplūdes sistēmu. Kurā nonāks tur pa šo brīdi. Simba. To var nosaukt par taisno izplūdi. Nu viņa tā biškiņa ir, te būtu taisna. Šķība, jā tāda? Tāda biškiņa šķība ir. Te būs viens bundulis. Tāda pa veseliem 10 eiro. Es nopirku šito jaudīgu bunduli ar piemetinātiem ahujenajiem, bļē, no satrāvus. Kurš te tā skatīsies, bļē, no bumper ārā pusmukuča shotguns. Igors taisa glušaku, kamēr es taisu čainu. Būs jauda, ne? Sartā domāju, nākamajās epizodēs varēs redzēt, kā mēs viņu, bļē, krāsojam, metinam. Ko vēl? Čokojam. Tas nedaudz vēlāk. Tad, bļē, kaut ko... mūzonu sataisīsim. Karoči, ir jāsalikt maksimāli salons, visu, ko es varu salikt. Un jāstaisa mūzika. Ahujenā tā, lai, bļē, basi spēlē. Un tad, jā, kaut kad, bļē, pēc mēnešiem diviem būs jāmotas uz skati. Ja es viņu nenošķilšu tepat grāvī. Būs bomba, veči, būs bomba, kroče, virsā. Drīz izpūs reduktorā stiprinājums, kas jau ir noticis, bet nu nelīdz galam. Tā kā drīz reduktora man vairs nebūs, bet labā ziņas ir tas, ka viena truba jau ir augšā. Tad hujeks, vēl viena, te būs zemākais punkts. Nu, tas īstenībā dirsā, bet nu, pohuj. Es tad tikmēr taisu lielu jaudu. Izskatās kaut kā šitā. Jauns cilis, jauns virzulis, blīves, trašķi neliela kapitalka. Līdz samaucu vārstus un metam iekšā motoru. Nē, nu pagaidām nav tik traki. Bet Igors, ko tu izdomāji? Kaut kā, bļēj, biškiņ taisnāk te dabūt, ne? Nu, drusiņ. Mojek šitas. Jo vienkārši... Vienkārši pai malā. Šobrīd sanāk kaut kā šitā. Un tas nu nebūtu baigi labi, jo mēs brauksim nost un norausim. Tā kā Igors kaut ko izdomāja, es vēl joprojām skrūvēju mopēdu. Kroči, pagājis jau ir kāds laiciņš. Es pat laiku paspēju salikt motoru. Pagaidi, Igor. Rādi šur. Nu, pagaidām izskatās diezgan daudz sološi. Vajag pārmest trubu kaut kādu tur pāri. Tur
Un būs vienkārši ideāli. Izskatās pagaidām, nu riktīgi labi. Un pēc augstuma arī ir daudz labāk. Kroč, Igors te jau galā metinājumus taisa. Lušiks izskatās kaut kā šitā. Ārā jau sāk palikt nedaudz tumšāks, jo ir jau pogadi 6, bet nu tāpat nav traki. Tā kā tūlīt mēs smauksim iespējams dzīvē. Kroč, izpūtējs jau ir vietā. Izskatās tas viss. Kaut kā šādi, tad tālāk aiziet šādi. Tā... Un aiziet tur, un beigās iznāk apmēram šādi. Bet tas vēl tur viss pietaisīsies, vai uztaisīt stiprinājumus pāris. Kaut ko izdomāt, vai arī pagaidi. Vai te kaut ko nevar izdomāt uz šajieni, rekur, te piepist, un te nāk kaut huņu apkārt aptīt. Es kaut ko mēs līdz izdomāsim, un vēl ir jāizbrauc. Ie balta reduktors, uz šitā te hermie turās. Un te arī viss izskatās ļoti labi. Jū. Tev patīk? Jū. Kad atspras zāģējumu? Patīk kaut tagad. Davai. Piškiņas smola to gadina, ne? Nē. Rusas nav. Iegaldījums nefas vispār. Nu, tilts arī drīz nenopratīs. Nē. Kroč, Džek, pirmais starts ar jauno izplūdi. Vajag ir? Ceru, ka būs klusāk. A kur atslēgas? A netu atslēgas. Viņš ir klausties storiju pirms liežam. Es kurš kvieks slīpēju maucu grāvi iepīs. Domāju, blē, kur veipiņš? Viņš te stāvēja. Pēc tam skatos, o, ne, kur viņš? Un es atradušu tās te pogas. Kā man tagad jau gandrīz blēģi. Kompaktācijas. Kompaktācijas. Kruīzam, ja? Pagaid. Kroč. Par cik pirmais tests nebija labs, jo zonde nebija, kurš ieskrūvēt. Pirmais tests, nu, tipa, nav tik traki, grāvī vēl nav. Šeit tu viņš pielēs nedaudz antifrīzu, ka es minimāli uzvārju viņu. Korķi varēs atvērt? Davai. Ā, pohuj. Tur vienkārši nav viņa, gan jau. Nu jā. A cik lietas? Pilnu. Domā? Vai išai blīvas? Vai līdz pludiņš parādas? Ā, nav pludiņš. Kroč, tūlīt parādīsim, kā viņš skan apmēr. Ah, bet jau dzirdēju, kroč ir prosta zaibi. Tie liet tādi, ka bremžu nav. Nu, tā kā nav. Jārik, bļāģ! Kroč, mēs tu it mēģināsim braukt. Es ceru, ka mēs neiepisīsim grāvī. Jau to pats vedka strādā. Riki. Bet man liekas, spidometrs nestrādāja. Jo, spidometrs nestrādā. Galvenais, ka temperatūra strādā. Nē, pusīte. Pusīte klienā. To tukša baga. O, tas bija gušaks, tas bija gušaks. Nē. Tu manu jauno gušaku. Man tā iepriekš arī bija. Atlaugs, nu. Manu jauno glušaku, bļē. Visam? Tu jau te pa tādiem kurmi rakumiem. Pat huvi nebūs. Es svārši. Ot rekur šitajā bedrē es iepīs. Ā. Aizbrauksim to, viņš teiksim vienu saulinu, kaut kā varīgi izbrauks. Nākuj par šīs tiem kurmēr akuri!
sataisīt, tu gribi viņu jau norūt? Nu kā tad tu tur taisīji, ble? Nu ne jau par šī tādiem ceļiem. Te nebija tik krāk. Mēs tu viņu stumsim, ble? Igars apkūs! Es negribu stumt. Saprot, kad sēdi bakus ir kujovāka sajūta nekā, ka sēdi pie stūra. Zini kā, es esmu aptirsies. Nemaz nevar iedomāt. Ā, kad es braucu? Nē, tagad. Ā, ā, ā. Reiķi, tu kā viņam rindē, kujova sajūgs pazūt, karba kujova slēdzas, gāze ķerās. Nu, kas klabēt sāka. Priekšā hadu, nē. Ne, papai. Kaut kas nav labi. Motors izkritīs. Kuri tu atpakaļ pa turieni varējām tur izbraukt? Bet tur, bļēj, par šosu jāpūtīt, ne? Nē? Eksāmenis nenokārtots. Bet gāze ķerās. Kur jābrauc? Spoguļi tev ir? Ja nē. Tu varētu laukt. Bļa, noraksies tajā laukā tev. Tev nav riktīgā ziemas riepas un tu te driftus taisi, jā? Un kuļīs stūrs pastipinātais nestrādā. Pizdā, uzvārījāmies. Metekli. Ā, rušiņš teikt. Ā, nē, tās kalotkas. Ā. Kas mums ir kalotkām? Viss kārtībā, tu neiepis tajā. Es jau redzu, ka tu notēmēji. Nu ne, pis pa labi vienkārši. Nu pis pa labi vienkārši. Tas bija sajūks. Ej, tīrs! Ej, tīrs! Tā jau surēšu līdzi, bet tu nemāk. Ej, tīrs, tu pasties uz to ceļu. Pasties mums savirsi. Apien. Nu skaties, brauks taisti pa ceļu. Ej, ko mēs pie servisa neizbraucām tieši. Ko tu dari, bļē? Mēs to garām. Es tikko gadījums logu izsitu, bļē. Ej, ko mēs pie servisa kādreiz. Karuši, šis ir video beigas. Mēs padarījām kuviņu, uztaisījām glušaku. Nākamajā video, ko varēs redzēt? Kā mēs viņu krāsojam vai muzolni liekam? Popuļ, man ir. Igoram popuļ. Neiepis, bļē, misenē. Karuši, vai lieta tāda labi visa rimta bija Igor, viņš un nemis Latvijā. Spiežat laiks apurnēji, trakti komentārs un, žinājot, tu ir sietis uz kodā brāvī. Bet tas būs rītdien. Atā. Tu filmē? Jā. Man dziļi sirdī asara teikt. Kad to grabužu metinē? Jā, to ģēki, davai. Jā, vai. Nu, pasāst. Kompots aizgāja. Gazu, gazu, gazu! Jā. Kompots aizbraus pa 300, pa 470 eiro, ja nemaldos. Viss epopēja beidzās, bija daudz plānu, pēc tam atkal bija maz plānu, pēc tam atkal bija daudz plānu. Visi plāni beidzās, taču viss